Re, viss ēters ir te! Lai arī no 15. jūnija tika atviegloti noteikumi, ļaujot pret COVID-19 vakcinētajiem un vīrusu pārslimojušiem atkal apmeklēt kultūras pasākumus, vairāki mūziķi tomēr atcēla gaidāmos koncertus. Tostarp arī Intars Busulis. Mēs vienkārši morāli nevarējām tagad piespiest cilvēkus vakcinēties vai... Mēs bijām pārliecināti, ka tas ir pareizs lēmums vienkārši tos koncerts atcelt, jo mēs nezinām, kādas varētu būt tās sekas un mums kā rīkotājiem kā vajadzētu rīkoties. Pašreizējie noteikumi nedaudz atvieglo situāciju attiecībā uz mazāka mēroga pasākumiem, bet lielo koncertu rīkošanā pagaidām labāk ieņemt nogaidošu pozīciju, jo gribas tikties ar visiem klausītājiem. Paušdziedātājs. Turklāt, lielu pasākumu rīkošana šobrīd būtu neizdevīga, arī tiekoties ar jauktu auditoriju, proti arī tiem, kam negatīvi testi. To secina arī citi kultūras jomas profesionāļi. Mums ļoti negribas atteikties no publikas, kas ir testēta, bet tā kā mēs pamatā savu darbu tomēr organizējam iekštelpās, tas nozīmē puse no zāles piepildījuma. Ja pretī būtu mehānismus, kas kompensētu šādus izdevumus, tad mēs varētu runāt arī par daļai drošiem pasākumiem. Uz papīra visticamākais, ka 15. jūnija noteikumi izskatās daudz labāk nekā dzīvē, jo skaidrs, ka šie noteikumi arī mums liedz uztaisīt tos pasākumus, kurus mēs būtu gribējuši uztaisīt ģimenēm, bet mēs vienkārši nespējam tos nodrošināt par pietiekami pieejamu cenu pie tiem nosacījumiem, kas mums ir jāievēro. Tāpēc mums sokas labi tajos pasākumos, kuros auditorija ir atsaucīga un vienmēr ir bijusi kultūru un pasākumus un koncertus baudīt griboši. Esot šajā brīža situācijā, noteikti mēs vairāk pieturēsimies pie šī modeļa ar vakcinātiem vai izslimojušiem, jo, protams, tas dod mums iespēju spēlēt izrādes pilnai zālē. Augustā gan jāsaka, mēs piedāvājam šobrīd divas izrādes augustā eksperimenta kārtā arī cilvēkiem ar testiem. Ja arī mēs turpmāk piedāvāsim šādas izrādes, tad tās noteikti nebūs visas vai arī tādas, kurās varbūt ir ļoti liels skatītāji iesaistītu aktieru skaits. Tikmēr vakaros par ārā kinoteātri pārtop kinoteātra Splendid Palace pagalms. Vidējais izpārdošanas apjoms ir 93%. Tā kā šim segmentam. Tad tas, ko kinoteātris dara iekšpusē, jā, divas dienas nedēļā šobrīd strādā kinoteātris iekšpusē, un strādā arī privātie seansi. Iekštelpās ir vakcinētie cilvēki un cilvēki, kas ir pārslimojuši. Ja noteikumi ļaus, tad varētu pārskatīt jautājumu par seansu biežumu iekštelpās. Tomēr ir skaidrs, ka esošajos apstākļos daudzās kultūrvietās jārēķinās arī ar apmeklētāju izmaiņām un faktu, ka sabiedrības daļa, kas pašreiz patērē kultūras pasākumus, vienā brīdī iespējams pārsātināsies. Viņi bieži vien pārmet mums. Tā ir mūsu ideja, ka mēs esam izdomājuši šos noteikumus, ka mēs esam izdomājuši distances, ka mēs esam izdomājuši biļešu personalizāciju vai ja iepriekš bija šo testēšanu un ka mēs nelaižam cilvēkus bez kaut kādām, teiksim, šiem drošības nosacījumiem. Un tas tā sajūta, kad viss ir tikai un vienīgi uz to pašu kultūrvietu pleciem, tā nepamet. Zane Brikmane, Igors Tūns, Latvijas televīzija.